The story in two persons, kuri taisa viģikus, nenormāli perfect. No ikdienas dienas, samiksē ikdienas vielas, kur rada reakcijas lielas, kuras skatītājiem liek smieties un skatīties iet, daži bez biksēm paliek un nesaprot, kā var radīt ko tādu, bet tas ir elementāri, mēs esam ģeniāli, no vienkāršiem mēsliem radām duču seriālu. Tavu māsu varu padarīt par brāli, tas nav nereāli, tu man jautā, cik tad tālu, atbild kā minimums 200 sērijas un vispār jā, tas mērīt, bet daudzum ir stulbi. Es pats labi zinu, esmu muļķis, bet ko nu tur zin? Man tev jautājums radīs, vai noskatījies jaunāko sēriju? Kas tikko notika? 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 Es nezinu. Kas tikko notika? Nekas. Kas tikko notika? Nekas. Sākumā tev rakstīts, priekšā ir visi Kaspars Ozoliņš un Norberts Zaharevičs. Divi pētiķi, kur nezin cilvēku ētiku. Un aicin visus tos, kur ir bēdīgi redzēt vienu sēriju. Un tad rēkt ilg, kamēr mūta ar vitamīnu C pilna. Un kamēr tu ņirbi, mēs uzņemam filmas no 10 līdz 100 sekundēm ilgas. Bet es tev bilstu, ka galvenais ir tas, ka te nav nekādas domas debīlas, nav nekādas stulbas perverzības, nav nekas sakts, ir domas kreatīvas. Šis nav angļu humors, šis nav krievu humors, šis nav lati humors, šis ir dievu humors. Tāpēc gatavojies smieties, kamēr vēders sāp un bez piepules savējo presīti kaķāt. Kas tikko notika? Kas tikko notika? Es nezinu. Kas tikko notika? Nihuja. Kas tikko notika? Nihuja. Kas tikko notika? Nekas. Kas tikko notika? Es nezinu. Kas tikko notika? Nihuja. Kas tikko notika? Nihuja.